mūsu skatītājiem iezīmēju to iekšējās drošības dinamiku Latvijā, kā jau arī atsaucoties uz citu sarunu sacīju, bet no tomēr arī panorāmā. Kādu vērtējumu jūs dotu pašreizējai situācijai, ja mēs tā skatāmies par to, cik cilvēki droši var justies pie mums? Nu jā, uz tā fona, kad notiek kaut kādi tādi ārkārtēji gadījumi, kas bija nesen pavisam, kad mazgadīga persona nogalināja citu mazgadīgu personu, tad, protams, liekas, ka situācija ir pavisam slikta, bet, ja tā skatās plašāk, tad nu, šādi gadījumi periodiski ir un kopumā vērtējot un salīdzinot pa gadiem gan valstī notiekošo, gan arī citās valstīs notiekošo saistībā ar drošības situāciju, noziedzības līmeni, tad viennozīmīgs līmenis ir stabils un pēdējos gados krietni vien krities un, ja salīdzinām tur 10, 15, 20 gadus atpakaļ, tad situācija ir krietni vien labāka. Es domāju, ir kaut kāds reitings vai indeks vai kas tāds, kas arī raksturo to mūsu situāciju varbūt uz plašāka reģiona fona, kā jūs teikt, mēs esam tādi salīdzinoši, pasaules kontekstā mēs bieži vien runājam, ka mēs esam miera sala, tāda, ja, zinot daudzos konfliktus, kas notiek, kā ir, nu, tepat varbūt tādu tuvāku Eiropas valstu. Jā, nu, pirmais jau iet salīdzinājums mūsu paša reģionā, Baltijas valstu reģionā un arī Eiropas Savienības valstu, uz Eiropas Savienības valstu fonu, tad nav jau tālu jāmeklē, cilvēki ziņas lasa, un mēs redzam tepat decembrī, ja Čehijā bija ārkārtēja situācija, masas slepkavības ja bija, un es domāju, ka mēs tiešām esam salīdzinoši mierasāli. Mēs esam salīdzinoši, bet, nu, noziedzība ir sociāla parādība un būtu utopiski domāt, ka mums izdosies kādreiz to izskaust pavisam. Tā nebūs nekad, notiks noziegumi, bet nu, tas līmenis ir stabils un es teiktu mierīgā valstī un drošā valstī mēs joprojām dzīvojam. Bet ir ārkārtas izņēmumi. Mm-hmm. Mēs varētu sākt varbūt ar jūsu sarunu sākumā jau pieminēt jau jauniešu vardarbību, arī nežēlību, tātad jūs pieminējāt traģisko slepkavību Jūrmalā. Dažas dienas pirms tam arī likums ar gaisturē trīs pusaudžus aizdomās par divu vīriešu slepkavību Rēzeknē, tad jūs teikt, ka šie ir tādi atsevišķi izceļam gadījumi vai par ko tas liecina, ka tomēr pieauga jauniešu vardarbība vai varbūt tā ir tikpat daudz, cik iepriekš vienkārši vairāk par to runājam, zinām, kas notiek? Nē, nu, kā jau minēju, skatoties atpakaļ pagātnē, ne tik tālā, varbūt arī tikai 10 gadus atpakaļ to noziedzīgu nodarījumu, skaits bija krietni lielāks, ko izdarīja nepilngadīgas un arī mazgadīgas personas. Nu, tur skatoties par tādiem sevišķi smagiem noziegumiem, plus, mīnus, tas skaits ir līdzīgs. Citu gadu varbūt nav neviena tāda, ko mēs varētu saukt, nu, šajā gadījumā ir slepkavība, tie atsevišķi tiešām tādi kliedzoši gadījumi, bet vienlaikus arī nu, tas momentāli iedot signālu, kad ir jāstrādā šiem te bērniem, kam ir problēmas, uzvedības traucējumi kaut kādu, un kam ir varbūt tā apkārtējā vide nav bijusi tā labvēlīgākā, kādā viņš ir veidojies šis cilvēks. Un mums jāsaprot, mēs jebkurā gadījumā runājam par bērnu. Un skatoties arī plašākā kontekstā, ir bērnu aizsardzības konvencija vispārējā, ir bērnu tiesība aizsardzības likums. Un mums jāskatās gan cietušie bērni, gan arī dzen jāskatās šie bērni, kas izdara noziedzīgas noziegumus. Kā ar atbildību, ka mēs zinām, nu tā krimināla atbildība 14 gadu laikam bija, tas liekas. Jā, tā mums valstī. Ja ir jaunāki, tiešām izdarot šādu, nu, jātais, šausminošu, nežēlīgu noziegumu, tad tā atbildība, kur viņa gaisā paliek, pieaugušajiem vecākiem aiziet, bērnu namam aiziet, vai neviens nav atbildīgs? Nē, nu tas ir noteikti vērtēts, kāds ir tas vecums, no kur iestājās krimināla atbildība mūsu valstī, tas ir 14 gadi. Tātad vērtējot šo te bērna un bērns, tā juridiski skaitās līdz 18 gadiem, es gribu vērst uzmanību, ja, vērtējot šo bērnu attīstības līmeni konkrētajā vecumā, nu to noteikti vidējo, protams, ka bērni arī attīstās dažādos vecumos, tad nu, ir šis slieksnis 14 gadu, bet likumdevējs jau nav neparedzējis nekādu atbildību un nekādas soļus. Mums ir šie te piespiedu audzinoša rakstura līdzekļi, ja, kas ir speciāls likums, ir arī dzen, nu, šobrīd ir smagākais no šiem līdzekļiem probācijas novērošana,
Ja, bet ir jebkurā gadījumā jātiek skaidrībā krimināla procesā ar noteiktām ekspertīzēm un atzinumiem. Tātad mēs runājam par tiesu psihiatrisko ekspertīzi, nu, lai saprastu, kas ir šim bērnam. Bet procesuāli tur ir ok, teiksim tā latviski sakot, vai tur tā bardzība varētu būt lielāka, reizēm viņi iestrēkst dažādos filtros un mērījumos un komisijās? Un varbūt atzinumos. Arī tas vecums liekas būtu samazinājums jūsuprāt? Tas neko nemainītu būtībā, jo atņemt citam cilvēkam dzīvību var arī persona, kas ir pavisam, pavisam mazgadīgi. Pavisam. Mēs varam runāt arī par pavisam maziņiem, ja, kas var atņemt, nesaprotot citam bērniņam dzīvību. Arī tādi gadījumi pasaulē ir sastapti un šeit ir jautājums, kas ir ar šā cilvēku uztver, kāpēc viņš tāds ir veidojies, kāda ir sabiedrības attieksme kopumā, kāda ir vide, kurā uzaudz. Tas ir tāds nepārtraukts darbs ģimenēs, skolās, ja ir šī, kā es minēju, uzvedības traucējumi, tā tad ir jāsako līdz šim bērnam, jāstrādā psihologiem. Bieži tas saistīts ir arī ar konkrēto speciālistu pakalpojumu pieejamības pietiekamību, finansējumu. Un tā tālāk, nu tās ir tās lietas, kas noteikti ir uzlabojamas un tā. Bet Saeimas juridiskās komisijas vadītājs Andrejs Judiņš, piemēram, saka, ka likums jau pašlaik nosaka iespēju piespied līdzekļus piemērot no 11 gadu vecuma. Es jau to arī minēju, ka šobrīd jau ir likums, kas paredz šos te piespiedu audzinošu raksturu līdzekļus. Stingrākais no tiem ir probācijas novērošana, tātad tur ir attiecīgie ministra kabineta noteikumi, kuros ir uzskaitīti dažādi šie te ierobežojumi, tātad ko probācijas dienests var noteikt šim te konkrēti novērojumam bērnam. Tātad dažādu veidu aizliegumus, ierobežojumus, uzturēšanās vietu aizliegumus, protams, piesaistot visa veida speciālistus, lai viņu veidot un mēģināt atgriezt tādā normālā sabiedrībā un nākotnē pēc gadiem, nu tomēr, lai viņš nav jau noziedznieks norakstīts jau savos tur 11-12 gados uz neatgrieznisku tādu. Nu, tas varbūt varētu būt vairāk ārstu, sabiedrības speciālistu vai tāda audzināšanas eksperta jautājums, bet kā jūs vērtējat vispār to jau iepriekš pievienoto vecāku, arī visas sabiedrības izglītības iestāžu, audzinošo, izglītojošo lomu, situācijā, kad uzpeld šie jauniešu vardarbības gadījumi. Arī par to Imants Skautiņš, starp citu, ko mēs pērni plaši runājām maijā, šķiet tas bija, maija sākumā, arī to kontekstu var pieminēt. Nu, protams, ir viedoklis, ka šādas bandas ir bijušas un būs vienmēr, bet nu, vai te ir kaut kādi trūkumi tajā, kā mēs runājam ar jauniešiem? Nu, tas jau nevar būt mierinājums, ka šādas bandas ir bijušas vienmēr. Ka tā tam būtu jābūt. Skaidrs, ka šie te bērni un pusauģi pulcējās. Šobrīd ir arī visi šīs te saziņas platformas un slēgtās grupas ir tiek izmantotas plaši. Arī internetu vidē saskatās vardarbības spēlē, vardarbības spēles. Neviens viņus neierobežo vienu daļu. Tātad tas ir tas stāsts par vecākiem. Jāsako līdzi, ko dara bērns internetu vidē. Tur viņš var kļūt gan par šo te ietekmētu cilvēku, ka tā ir norma, ka vardarbība ir norma, tāpat laikā viņš var kļūt arī pa upuri, gan seksuālu raksturu noziegumos, gan arī citos. Un šeit ir tas visiem izpratnes jautājums par to, ka bērns ir jāaudzina pirmām kārtām cilvēkiem, kas ir par viņu atbildīgi, tātad sākot ar vecākiem izglītības iestādēm un tā tālāk. Nu, nebūs mums tādas vienas receptes, kā katrā gadījumā šo konkrēto situāciju, konkrētā bērna situācija risināt par Imantu. Jā, mēs to lietu esam atdevuši uz prokuratūru, uz kriminālu vajāšanai. Tur ir divi šie te bērni, kuri ir arī nepilngadīgi. Viņi tā tad ir jau subjekti attiecīgi tālāk jau virzās procesi. Nu, droši vien, kad arī dzen tad sabiedrība jau informēsim, ar ko tas noslēgsies. Tālāk attīstība tam nav bijis. To Rēzeknes gadījumu, tātad šie ir savstarpēji nesaistīti gadījumi, bet jebkurā gadījumā nu, ir jāsako līdzi un jāskatās. Šeit arī nuli kā pāris dienas atpakaļ bija gadījums Mežciemā, nu, kur arī jau ir kaut kur apritē sociālajos tīklos un tam līdzīgi, ka ir atkal izkāvušies pie veikala, manuprāt, bērni.
Tātad attiecīgi mēs arī strādājam par to jautājumu. Nu, nav gan nec mums iesnieguma, nec konkrēti šobrīd šo te jauniešu, kas tur iesaistīti, bet mums ir, nu, mēs redzam video ierakstā, apkārt ir pilns ar pieaugušiem cilvēkiem, un tur tāda puišeļa plūcās. Nu, neviens neiejaucās. Tas ir atkal jautājums. Neviens neiejaucās, tā ir tāda sabiedrības kopēja attieksme, jo policija, lai kā gribētu, mēs pēc svilpiena, pēc minūtes nevaram būt. Notikuma vietā. Tas ir pietiekoši, lai izdarītu arī šādu veidu sevišķi smagu noziegumu. Līdzatbildība jāsabiedrības, jo? Par Krievijas kara noziegumu, slavināšanu, vai iezīmēs arī kādi gadījumi šajā jautājumā, ko arī likums pie mums tomēr regulē? Nē, nu mēs jau redzam, ka notiek darbs arī valsts drošības dienests aktīvi strādā un periodiski publicē arī informāciju par šiem te notikumiem un aizturētām personām. Tāpat valsts policija arī aktīvi tas darbs visu laiku turpinās, gan par slavināšanu, attaisnošanu un tā tālāk. Pirms jaunā gada, pirms Ziemassvētkiem tieši mēs redzējām šo te stāstu, ja, kur kā lai saka, arī notiek izmeklēšana, ja, ka tajā kafēnīcā iemeta to mācību granātu, ja, tā tad Rīgas centrā arī diezgan skaļa, un šobrīd tiek pētīts šie te arī motīvi, kāpēc un kā, ja, nu, jāsaka tā, ka mēs šajā ziņā atslābti nevienā brīdī neesam atslābuši un mēs rūpīgi sekojam līdz šie te cilvēki, kas ir tendēti uz šādu veidu rakstura pārkāpumiem vai pat līdz pat noziedzīgām darbībām. Nu, viņi ir tie, kas ir redzeslokā, tātad viņiem ir jāsaprot, ka viņi ir redzeslokā un attiecīgi jebkura kustība, kas tiks vērtēta kā noziedzīga darbība, viņi momentāli arī tiks fiksēta un tiks saukt pie atbildības. Un to mēs arī daram. Un vēl cik tālu izmeklēšana Rēzeknē nogalinātā uzņēmēja deputāta Andra Ļupkas lietā? Ko varat atklāt? Nu, šobrīd nav papildinājumu nekādu, par ko varētu sabiedrību informēt. Protams, kad skaļa slepkavība skaidrā dienas laikā un notiek izmeklēšana, tāpēc arī iepriekš jau viss ir pausts, ko varēja paust. Šobrīd atturēšos no plašākiem komentāriem. Atsimredzot, pie šī mēs arī šoreiz paliksim, jo noteikti tematu ir daudz, tā skaitā finanšu noziegumu apkarošana, kur arī policija jāiesaistās un šī digitālā krāpšana, bet noteikti šie temati nekad nebeigs pastāvēt mums līdzās, ņemot vērā tehnoloģisko progresu un daudzo cilvēku ierīču, teiksim tā, ikdienā biežo ierīču lietošanu. Tik daudz paldies par sarunu. Paldies, ka atnācāšu. Paldies.